Re! Viss ēters ir te! Krievijas izraisītais karš Ukrainā īstermiņā nerada riskus Eiropas Savienības pārtikas drošībai. Tā intervijā Latvijas televīzijai saka Eiropas komisijas lauksaimniecības komisārs Janušs Vojcehovskis. Šodien viņš apmeklēja Latviju un tikās ar zemkopības ministru Kasparu Gerhardu. Amatpersonas pārunāja situāciju lauksaimniecības nozarē Latvijā un Eiropā pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Vojcehovskis atzina, ka nākotnē būtu jāpalielina atbalsts lauksaimniekiem. Kā tieši karš Ukrainā ietekmē graudu piegādes? Mēs zinām, ka Ukraina ir viens no lielākajiem graudu piegādātājiem. Jā, Krievijas agresija, Krievijas iebrukums Ukrainā rada daudz problēmu. Pirmkārt, tā ir Ukrainas nācijas traģēdija. Es gribētu pateikties visiem cilvēkiem, kas atbalsta Ukrainas bēgļus, kuri toskait atrodas Latvijā, un pateikties par Latvijas atbalstu Ukrainai, kas ir ļoti svarīgi. Taču vēlreiz, risku pārtikas drošībai īstermiņā Eiropas Savienībā nav, bet mums ir jāstiprina mūsu lauksaimniecība nākotnes vārdā, lai tā būtu noturīgāka un mazāk atkarīga no ārējām ietekmēm un arī ārējiem tirgiem. Jūs sakāt, ka mums ir jāražo vairāk, varbūt mums ir arī vairāk jāatbalsta lauksaimnieki, un ja jā, tad kādā veidā? Kā jūs zināt, mums ir kopējā lauksaimniecības politika un budžets 7 gadiem no 2021. Līdz 2027. Gadam. Nākotnē mums ir jādomā par lielāku atbalstu zemniekiem, jo šī kopējā lauksaimniecības politika ir ļoti svarīga politika. Lauksaimniekiem ir vajadzīgs lielāks atbalsts nekā tagad.